Nu, vienkārši ponta pēc. Šitas ir, cik ir, 22 gadu vecs uzvalks. Man ir retro sēdeklis. Bet viss tās kā jauns. Viss tās, ne, un sēdeklis man ir dzīvi un SSR. Tā kā tas ir klasika. Klasika, jā. Tā kā vismaz kaut kas retro ir. Pasākums notiek šeit. Rožu laps. Jā. Šī mūsu programmiņa. Tu runies izlasīt? Es filmēju. Es gribēju pagaidīt, kur tu esi vienkārši. Nu, finiers solīgi kaut, finiers nebēr šitos prieskartot kaut vai. Bībetinēt. Šī ir graudi jau, ja pat. Tā, jā, to kusu vēl. Populja bruģi nebija brauc, bet taisnāk pa asfaltu. Tu viens avārīs nav. Tā bija. Pie GPS nav pieslēgts. Protams. Jā.
Ah, stopus iebrauc. Sastrēgums. Nu vajag liels karts pirkt, tu kad tur... Nē, tāks fotografēt. Nē, man lielāk, man te lielā aprātā lielāk, man īsti vajadzēja samainīt ar to, kur nefilmē tur ielikt mazāk. Un... Vispār jau okt noguši tā turot fotokrāt. Vispār vajadzēja riteni, kas šķīkst. Jā. Tad cieši no Liepu ielas pagriežamies uz Krišjāna Barāna ielu. Uz šīs ielas nu mums ir jādzied daudzas dažādas tautas dziesmas, vai vismaz jāskaita. Bet ja mēs nevaram noskaitīt, nodegāt varam arī dejot. Jo tas varētu būt... Kas notiek? Lai slavēts Kolkalnieks tev savs! Jā! Kolkalnieks! Teik, tu šamie ierēt, lai slava! Labākais darēt labāk! Pakreisi! Prāsa! Tu neesi bijis parādē! Un pēc Krišjāna Barāna cielas griežamies pie labi uz Dzintaru ielas. Te ir tā slavenā vietā, uz kuras kaut kā ten atpakaļ pazuda Dzintara istaba. Opa! Viena varēja tomēr notikās. Galvenais bez upuriem galvenais. Paldies, jūs mums sakāt. Lai slava Palik bez.
Yeah!
tika izgudrots, jā, pirmais velosipēds pasaulē. Un nebaidīsimies arī politikā. Tā to vēstu. Tā nedēļši krodīši, bet vēl darbnīca, kur varētu nosaukt arī par, nu es nezinu, par lielo darbnīcu un lielo burti varbūt tā. Un kad rādzam garām sakam viņai, urā! Jā, protams.
Lister, tu kaut ko, visu laiku no malīs tā. Tā ir vēl viena komanda. Viss beidzies. Vēlā policija nokavēja. Tā. Visi bērni. Kas tur ir? Laipa? Jāpaliek ātrumu zemāk, ko tur. Pabēdi, nē, bet šitā kā viņš sauc. Zims? Jā, Zims šis vecais ir. Tāpēc lai viņu restaurēt. Es vienu šitādu Zimu labāk dabūju vienam Džekabu. Vienam Džekabu tur no Rīgā, vienu Zimu šitādu. Labu, ļoti labi saglabāšies. Ar pulējumu visu tam līdzīgi, ka visu motoru ejošu stāvkāju. Pēc, kas pa virtu? Jā. Kā te izstāsts visu pasaukumu? Mums vajag. Tev trīs kāvēs stāstījums. Protams, es esmu šeit gribu sevi nofilmēt kādreiz. Viņš tev jau tas satiek šeit. Es vienā tvīdā, ja? Jā. Ir nobrauc arī. Viks nav stilā. Es nezinu, es pārģēvis, Man bija šorti. Tvīda šorti. Mēs tikai man nosaulīju, ka šauks. Mazulīts, jā? Kā liels. Klausies, nu vēl vien kādu jautājumu. Vai tu ilgojies pēc tvīda brauciena? Tikai šogad pateicoties Maksimai, mums ir lēta vista, laba lēša gaļa, viskās pārējais. Maksim, vai tu jūties kā jā, to, ka tu esi no Maksims? Ā, viņš nav no Maksims! Es kaut ko sajauts! Tas nozīmē, ka viņš ir pelnījis pelu par to, ka viņš nav no Maksims. Nu jā, tātad... Nu, vecā, nu tas ir ģilvi. Tev ir paši ritenīti? Jā, vispār. Tev ir paši ritenīti? Jūs sīkās mans ir. Ļoti labi. Labi, pastāst man kaut ko. Viņam ir krūts ritenis. Ja jūs gribat dabot salu, nākotgad jums var dabot krūtu ritenis. Tātad, Maksim, lūdzu. Nevari balsts. Paņem.
nemanis, Aivi! Pastāsti man tagad lūdzu pienāstīt, nekā to nemanis! Nepaliec padrāt! Es Viņš atkal kļūdās! Aivi! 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 Nu nekalpējies! Aivi! Vai tu jūties tā? Vai tu bučoties? Aivi! Aivi! Ir sajūta, ka tu esi šodien pelnījis balvu. Jā! Šeit ir. Kur tu gribētu saņemt balvā? Smaili! Tātad Aivi pienākās Smailītam. Tas ir, ko brauc pa jūru, pa okeānu, ar tādu privātā. Bez filmu. Sorry.